Un pēc zinām laika mēs atkal esam aizputē. Celtnieki jau turpina strādāt pie fasādes, bet aizputs viens stūri grezno Zemes bankas nosaukums. Mēs tagad atrodamies aizputs Zemes bankas norēķina kasē un sarunājamies ar Liepājas nodaļas pārvaldnieku Jāņu Ķepavu. Man tāds jautājums, kāpēc radās doma izveidot norēķina grupu aizputē? Nu, faktiski pats pirmais moments, ja, kāpēc radās doma, bija tas, kad aizputē savu brīdi palika bez nevienas bankas. Un, lai nebūtu, teiksim, vakums, kā saka aizputē, ja, tad radās doma ar aizputes pilsētas domas priekšsēdētāju atbalstu, ierīkot Zemes bankas norēķina grupu. Nu, vēsturiski aizputi, teiksim, ir bijusi savu laiku apriņķis, ja, ar savām tradīcijām. Un aizputes cilvēki ir tādi īpatnēji, viņi tādi sauru, tā kā no Liepājas, ja, acīm redzot tas iepriekšējais status viņiem kaut kur ir gēnos, ja. Un es domāju, ka aizputē ir zināmas tradīcijas rūpnieciskiem uzņēmumiem, ja atrodas sausais vārpienu rūpnīca, kur sāk strādāt vienīgā Latvijā rūpnīca Kurzem, kur ražo, teiksim, atslēgas un visādi furnitūri, ja. Apkārt ir arī meža strādātāji, teiksim, domājam, kad mums te būs zināmas klientu loks, ar kuriem varēsim strādāt un apsēdīgiem noteikumiem. Nu, kā jūs izvēlaties kadrs priekš jaunās norēķina grupas? Nu, kadrs, teiksim, izvēlējāmies šoreiz konkursa kārtībā, ja, jo par cik bija informācija, kad aizputē ir daudz banku darbinieku, kuri palikuši bez darba, un, teiksim, lai varbūt tādu neveselīgu situāciju novērst, izvēlējāmies konkursa variantu. Pieteicās mums 7 darbinieki, ja, kuri 4 no tiem bija strādājuši bankās, ja, dažādos amatos, ar dažādām izglītībām, un notika konkurs. Liepājā, ja, ieradās 6
pretendēt no septiņiem, ja? Un tika vērtēti faktiski divi kritēriji. Pirmkārt, ņemam vērā izglītību un otrkārt, teiksim, iepriekšējā darba pieredze. Un līdz ar to Ceres kundzei no visiem četriem bankās, kas bija strādājuši darbniecēm, bija augstākā izglītība. Tā kā apstājāmies pie viņas kandidatūras. Nu un tagad, ja mēs sarunājamies ar jauno norēķinu grupas vadītāju, kur uzsāks darbu pēc pāris dienām, iespējams, ka tas būs nākošajā pirmdienā. Kā jūs jutaties konkursā? Konkursā jūtos ļoti normāli. Uzņēmu kā pašu par sevi saprotam. Konkursā piedalījos gan pirmo reizi. Jūs bija domājis, ka jūs uzvarēsit? Katrā ziņā uz 50%, jā. Vispār aizputs cilvēks jūs pazīst? Jā. Viņi nāks tā kā pie savējās. Es tā ceru. Es gribētu novēlēt jums ļoti labi pastrādāt šajā mūsu uzņēmumā, radīt normālas ekonomiskos apstākļus aizputē. Es domāju, ka Zemesbanka ir diezgan populāra visā republikā, un viņi tikpat populāri kļūs ar jūsu darbu un Liepājas filiāles kopīgo atbalstu aizputē. Paldies! Paldies, centīšu!